Sveiki, draugi! Šoreiz gribu palielīties jums ar savu jauno guvumu. Un tas ir mans vecais labais Ibanez prestižnieks RG650. Bet iepriekš tam bija grips ar rožkoku uzliku. Es nomainīju pret Maple Neck kļavas grifu, un tam ir iemesli tādi, kad tembrālā ziņā tas ļoti atšķirās. Man ģitāra sāk skanēt krietni savādāk. Vairāk zīdains tembrs, vairāk caurspīdīgs tembrs. Un es zinu, ka ir daudz strīdi internetā vai koks, da vispār spēlē lomu, ja ir skaņu noņēmēji labi. Un teikšu jums, viennozīmīgi kokam ir nozīme. Man ir šeit DiMarzio, Tone Zone un Evolution, klasiskais komplekts, lieliski skaņu noņēmēji. Un Maple Necks dod kļavas grips pilnīgi citu toni, zīdainu, ja tā varētu teikt strat veidīgu tonīti. Šis te, protams, ir asais kniebējs, kā es viņu sauc, viņš ir, nav zaudējis savu. Es spēlēju vieglu tādu improvizāciju, jump session, nu varētu teikt, Ingvija Malmsteina stilā, jā, harmoniskā minora skrējiena, alternate picking, sweep picking. Un šis te Maple Neck ļoti labi piestāv tādām lietām. Jūs varat video salīdzināt, kur es spēlēju uz vecā Rosewood, rožkoka grifa un skanējumu, kur ir Maple Neck. Nezinu, vai tas būs labi dzirdams video, bet klātienē tas ir labi dzirdams. Spēlēju klasiskos alternate picking. Pippings. Sweep. Pamazinātās arpēģijas un laipnūdzes privātstundā.